nauda. Nemaz neiet tuvu distancjā, nedaudz riskantno izplutēja pīsaks, pitstops ja riepas lisas, impakts uz ļitāk, tad kurbulēj tom izkasti, pirīklāt kā un pie durvīm plovējos kā niknaks uz asfalta, paliek tikai divas melnas čūskas, karuselis, kas slikti nepaliek ap tūš, nevajag tačikas, lai zinātu, cik pāris tagad tūš, ja benzīna kalpus mūžu atstāju tik tūms. Tas ir tādēļ, jā. Drifta baigi slīmi samēt, jā. Izdriftosim visu planēt, jā. Lidojot kā darbu kavēt, jā, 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 jā. Tas ir tandems, jā. Drifta baigi slīmi samēt, jā. Izdriftosim visu planēt, jā. Lidojot kā darbu kavēt, jā, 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 jā. Tagad jautājums tev, vai patīk ielas kutināt, dzirdot trīnīti dīzel vai skudras tavu muguru plēko esi darījis, taču, hei brāl, lūdzu iedziļinies sīkumos, vai pasaulē kā savādāk, kad diemet asi